Latvijas un Lietuvas rallycrossa čempionāta otrais posms ļoti mainīgos laika apstākļos šeit, leģendārajā biķernieka trasē Rīgā, ir sācies. Un jaunais sacensību formāts šo sezonu nodrošina daudz aizraujošākas cīņas katrā sacensību braucienā. To novērtē gan sportisti, gan arī skatītāji tribīnēs, tādēļ tagad dodamies trasē vērot, būs jaudīgi! Kārli, apsveic ar uzvaru, zināmā mērā varam teikt, ka biķernieka lāsts laikam ir zudis, varētu? Nu jā, bija tāda bišķiņa tāda sajūta, ka lāsts jo nu, negāja nemaz. Pagājušajā gadā un arī šogad iesākās neveiksmīgi. Pirmais brauciens super sanāca, pirmais rezultāts, otrajā, no, kā teikt, neizdevās starts un palika astotais. Trešajā braucienā arī bija šis tas starts procedūrā un man nācās braukt aiz džekiem, bet labi, ka aiz ātriem džekiem, un mēs tur labu laiku kopā uzlaidām, un viss bija ļoti labi. Līdz ar to, pa taisno uz finālu, nu, bija bišķiņ bail, jo iepriekšējos finālos sanāca tā, ka džeki no otrās un trešās rindas brauc pirmai rindai garām, tāpēc nu, bija tāds, es jau gaidīju, ka tūliņ džeki laidīs garām, bet pat cik starts izdevās ok, tad sanāca viss labi. It's very good track. It's suits very well for my car and yeah, very good track. First races was the first one was tough. I got stuck in traffic, but despite that, I got second time. Second race, I got a very good launch and then won that race. It was really good starting place for me. There was a little dry line yeah. I got to use, and I think that. That was what took us a win today. Ļoti emocijām pilna uzvara. Pirmais posms, pirmo reizi arī ar Jāris piedalos. Es izbraucu tikai dažu sprints, tā kā tiešām emocijām pilna uzvara. Mārtiņ Itsils rezultāts caur sarežģītām kvalifikācijām, caur pēdējās cerības braucienu izdevās uzvarēt sacīksti. Pirmā gatām mašīna jau pirmā braucienā vienkārši negā. Otrā kal mainījām visu, ko karburators un visu. Un trešā gaugu atradām. Un tā, ka es esmu lietas braucējis, man šausmīgi lietas patīk. Un es gaidīju, goda vārds, un ir. Es jau zināju, kad sanāca starts, ka būs labs. Mana taktika finālā bija apilna un agresīva un līdz galam. Tur nekāda skatīšanās, arī pirmā līkumā. Es biju gatavs pārmalu pa granti, nu ar pilnu. Jo es zināju, kad būs jautri pirmā līkumā. Pirmās sacensības pa lietu, braucu vienreiz treniņus pa lietu, bet ar sliktākām riepām. Ar šādām riepām nekad treniņus neesmu braucis. Bija tīrākā neziņa. Nezināju. Sākumā pirmajā aplī bremzējos ļoti daudzi. Startā man bija ārējā puse, ārējā vieta. Bija otrajā rindā, vietā, kur nav gumijas. Un slapjā laikā gumija paliek ļoti slidena. Un tādēļ es varēju izšaut cauri visiem. Pirmās divas sacensības, kuras braucu, abas divas nenofinišēju, abās divās avārija bija, un tad kaut kas šāds. Tiešām emocijas ir ļoti grūti noturēt. Viena maziņa, protams, uzvarieņa ir, bet kaut kāds savus nosacītos mērķus uzstādījums nav vēl sasniedzis. Līdz ar to ir, kur vēl attīstīties. Pirmā kvalifikācija pirmais bija labi, pēc tam bija sarkanie karogi. Tad bija uzkaršuši riepas, un tad mēs nebijām gatavi tur to programmu pielāgojuši. Tā kā tur mazliet tāds sanāca netik labi. Otrā, trešā, jā, daudz maz nu, lietu, un vispār nebijām gatavojušies. Bijām pārliecinoši līderi pa sausajiem braucieniem, bet, kā jau redzam, tad uz finālu vienkārši uzgāca. Un, zināju, ka citi puiši netiek man līdz pa sauso, jo viņi brauc ar mīkstākiem bagijiem. Mīkstāks bagijs lietu ir stipri labāk. Tā kā psiholoģiski bija, sevi jānomierina. Jāpasaka, ka vienkārši jāizdara labākais, ko var, jo starts stāvot es neko izmainīt nevaru. Nu, līst.
sakoncentrējos startam, apgriezieni bija zemāk par zemiem, smuki, kāja nenodrebējas, gāzīta sajūks un aizbraucu kā otrais. Pēc tam viens vēl mani apdzina, tā kā trešais, un tad atlika tikai nogaidīt un nekļūdīties. Es redzēju, kur viņi pamūkas, redzēju, kuras viņus noķeru, kur pamūk tur vajadzēja pielikt, tā kā es varētu teikt ļoti taktiska uzvara, un man liekas, ka tas atnāca tikai tāpēc, ka iekšā salonā nebija stresa. Nu ko, Latvijas un Lietuvas rally cross čempionāta otrais posms šeit brīnišķīgajā biķenieku trasē ir noslēdzies, kausi ir sadalīti, bet mēs ar jums tiekamies jau trešajā posmā, 23. jūlijā Igaunijā. Čau!